Ko mēs Līva daram? Mēs braucam uz Čakavu. Kārtē īpaši neiet pagaidām. Bet mēs tam optimisti nezaudējam cerību. Hēta, ko mēs uzzinājām tikko? Mēs uzzinājām, kur mums ir jādodas. Mīšanā uz turieni. Tas tur būs Dolas tautsnams, un tur mums droši vien pastāstīs kaut ko, ko mēs varam apskatīties un ko cilvēki dara. Un ja viņi nepastāstīs. Laižam. Jā, mums ir vaļā. Paldies! Paldies, vislabāk! Paldies! Vai, galās ir pasties. Mēs dabujām. Te kaut kas novada karti. Bet mēs varētu aiziet pastīties kādā zālē. Vai mēs varētu aizdielties? Jā. Labdien! Sakiet, jūs šeit bieži ņemat ūdeni? Nu, bieži, regulāri. Un kāds ir labs ūdens? Kārta, ko tu vari pastāstīt par avotiņu? Nezinu. Viņš baigi garšīgais. Mēs izlējām savējo silto sasilušojo ūdeni. Mēģināsim atjaunot vēsas krājumus. Ģībeņi! Nu, degustātors viedokli. Tas mazliet, kā jau no zemes bišķi varbūt dūņiņiem. Tā baigi labs augsts. Gribi? Garšīgs ūdens. Kur tev kāda dūniņa? Nu, mēs esam vēsturiski, mēs arī esam Ķekavas centrs. Nu, bez šīs baznīcas nekāp nevar. Jā. Daudzi nepieņem mums altāra gleznu ar domu, kad ļoti tāds latvisks dieviņš. Kam mēs neskrēstam? Lākam. Tas, kas kreisajā pusē. Visu. Tā, tie druskuļus, te dzīvo mušas, sikspārņi, un te mums nav tā vizuāli smuki. Viņi ir ļoti skaistas. Bet no zvanu tornis un vēsturi te ir. Un šaurāk, un šaurāk. Šaurāk. Šleser ciematiņš. Jā, viņš sabūvējis. Nu tā tauta runā.
Tik arī Hess. Mūsējais zvans ir bojā gājis, un šis mums ir kapu zvans, kurš mums nevisai. Man tas ceļš patīk, nu tagad ar kokiem, jā. Kur ir, jā. Jā, kāpnes mums ir saglabājušās vēsturiski. Nu, un tur augšā ir tā lode. Kas no kura laika tas ir? Ka tā lode ir franču kara laikā, kad, nu, kā zviedri, franču un kas tikai nav karojuši pa mūsu zemītī. Tad tika šauts uz baznīcu, bet netrāpīja par laimi, un tā lode Daugavā bija. Un izzvejoja viņu no Daugavas un iemūrēja kā vēsturi, bet tas bija ļoti sen. Mēs tagad esam pie Ķekavas tagadējās pamatskolas, sākumskolas. Sākumskola, jā. Bet tad, diemžēl, viss ir ciet. Mēs droši vien devušies brīvdienās. Bet kāpēc mēs gribējām tā atrakstīt? Tāpēc, ka šī ēka ir celta 19. gadsimta beigās. Un šeit no sākuma bijis tiesunams pirmajā stāvā. Te tika turēt arī ieslodzītie. Un pēc tam tika veidota kā pagasta valde šeit. Es domāju, varbūt interesanti apskatīties, kas tur būtu iekšā, bet, nu, tur pablandīties apkārt, kaut ko pastīties. Jā, rests izsaka ļoti daudz ko. Rests, man liekas, ir gan no ievišķi, gan no āras. Nu, tad droši vien tur bija ļoti bīstama skola. Mēs esam atraduši unikālu vēstures relikviju par pieejamiem šīs apkaimes aliem, alus šķirnēm dažādām. Šeit ir izvietots, acīm redzams, tādā tā kā hierarhijā, kādos laika posmos, kurš alus ir, acīm redzošajam Ķekavas novadam bijis iecienītākais. Tas ir vienkārši unikāls vēstures apskats objekts. Varu paskatīties arī brīnišķīgo alus dzeršanas kultūru arī mūsdienās. Kad reko jau ir pievarēts viens no šiem kokiem, kur acīm redzot ir bijis tāda savākšanās vieta dažādas izcelsmes alkoholiskiem dzērieniem. Es esmu kritumēm pirmo reizi. Ko tu parasti dari skrituļdēli? Ar riteni. Pa šeien riteni braukājies, jā? Vai jūs te vienīgie nākat? Nē. Lipos lejā, pasties. Tā izklaidējas Ķekavas mazie bērni. Nevarētu teikt, trūks izklaidējas. Šitais būs traks. Uj, pat slikti duši savā. Ai, jums nesāp, ka jūs tā darat? Kāpēc jūs neiet skeitot skateparku? Jūs tā jau kādu dienu ripinat tieši tā lejā, ja? Kas tur augšā ir tajā kalnā? Brāļu tā.
Ko aizvien bastīties? Un te vajag aizlaižam. Šie ir brāļu kapi. Mums pastākstīja mazais puisīts lejā, kas ir pirāts no kalna. Un brāļu kapi arī ir vairākās pilsētās. Vārdi nevar atcerēt. Viss, protams, rakstīts krieviski. Saguldīts tik daudz cilvēku. Ka nav viss katram savu kapvietu, bet vienkārši... Nu, tāpēc, ka viņi vienkārši te tikuši samest. Nu, tas ir tikai loģiski. Puķītes ir novītušas, izskatās, ka neviens te nenāk, neko neliek un neko. Draudīgu vīru sejas, kas mūs novēro un visticamāk. Tie ir brāļi. Tie ir tie brāļi. Ko jaunieši vispār dara ķekavā? Neko. Visu kaut ko iet uz skateparku. Skateparks, basketbola laukums, volejbola laukums. Visi skateparku neiet? Šodien nē. Šodien. Izrādās, ka Čakavā cilvēks spēlē arī minigolfu. Nu, te gan nav neviens cilvēks, bet laukums ir. Šis tas lielais sludinājuma dēls, kur visi savu sāpi izliek. Tāda nebija.